draugi, šodien esmu Cēsa pusē. Šobrīd ir pārgājiens Melturi Kārļi, jo šeit ir slēpņu traka, kas saucas Amata Trail. Un šis bija posmiņš, ko es nebiju izgājusi. Iepriekš mēs esam gājuši diezgan lielu gabalu, tur bija 23 km, taču šis te posmiņš man bija palicis neiziets. Nu ko, biju meklējusi Facebookā un Instagramā, kurš grib nākt ar mani. Daudz atcaucas, bet tā kā šodien ir darba diena, bet man brīvdiena, tad man bija iespēja atbraukt šeit paslēpmēt. Visi netika. Un tad es jau izdomāju, ka braukšu ar autobusu šurpu. Tad beigās pareitnē, a kāda jēga man ar autobusu braukt dēļ 13 slēpņiem? Izdomāju, paņemšu ričuku un braukšu ar vilcienu un pie reizes apskatīšu arī Cēsis. Tā kā man vēl pēc stāvēja pie tēta mājās, zvanu, vai varu paņemt velospēdu, un beigās man izrādījās ļoti kolosāla kompānija, jo tētis ar mammu un Dugi, čau Dugi, man pietiecas braukt līdzi, un šodien mēs šo taku izgājām kopā. Nu lūk, varat paskatīties, kā mums iet, mums līst lietus, ik pa laikam ir arī sausāks, bet ļoti skaista ekskursija. Jūs visiet sakot mums līdzi. Stāvi. Tur skaties uz kuru. Dugi, čau! Stāvi. Kur mēs iesim? Dugi, kur mēs iesim? Paties, Dugi! Čau! Un šitā te mēs sākam startēt ar lietusardziņiem. Amata Trail. Ejam pēc slēpņiem. Tur kaut kur tālāk ir upīt. Jā. Nu labi, tad bet tev no tiem skrūgļiem. O, pa šitādām taciņām mēs šodien dodamies. Šogad ir ideālā vasara. Lietus ir silts, paldies Dievam. Un tagad ir lietus, tad nav dunduri un odi. Jā. Mums kaut kā veic. Ja mēs būtu gājuši vairam vakar vai katru pa sauli, mēs nebūtu visiem dzīvoju. Rieka, paties, Rieka! Čau, Dugi!
tev notika? Viss tā kā savlācījās. Gan. Nebūtu slēpņi, nekad te nenonāktu. Jā, šīs ir tas pats lūžāns. Kāļu Hess saucās. Tā arī, kā mēs te arī, šī tā arī mēs. Kur mēs tagad esam? Vekur pie Kāļu Hess. Dambas. Vekur. Ā, vai dambis, jā. Jā, un te iet pāri, un pasies, mēs... Mums tagad jānonāk līdz šajienai. Bet apskatieties, cik te var tā liet. Jā, mēs iepriekš, kad mēs gājām ar Miku un Lieni, mēs nogājām vat visu to te gabalu. Nopiet? A, kur jūs sākāt? Šeit. Un līdz kurienai atnācāt? Līdz Kārļiem. Bet tas nozīmē... Mēs gar upi šito visu gabalu nogājām. Te bija 23 km tur, jā. Un tagad mēs ejam... Mēs esam šeit. Jā, bet mums jānonāk šeit. Un tagad mēs ejam no šajienas ding-ding-ding līdz šitienai, jo tas bija nesalasīties slēpņi. Jā, bet lieta... Te gan var redzēt, ir bišķiņ pabojies, jo te ir bijušas redzējušas tās eņģītes. Viņš bija domājis atvarams, bet vienalga interesanti. No vienreiz. Te saka, iepaskatās, kā nav dabā. Un zūk, nu kaut kāds te, ja jau ir čipa sakrāmēts ugunskurs, bet nav kurināts, ir kaut kā aizdomīgi. Nu, bet šitā pastrādāta sekcija uzbūvēja te kalna galā. No vienreiz. Te jau tur ierakstījies, jā? Jā. Nu, maladiets. Nu ko? Ejam paaugst, jā? Jā, tur teikts, ka... Tas ir tik interesants. Viņi esot brīžiem 20 cm plāta un 21 metru dziļu. 21 metru? Kā tev izpētīt? Nezinu, palaižu kurmi. Tur prasiem laiž iekšā to tādu... Nu, samērūs kaut kādas trubas, ne? Bet kā viņi var... Ja 21 metru, tad piedodies. Tā to var ļoti.